Labvakar visiem, tā diena ir klāt. Lielākais, skaistākais, par to laikam vēl parunāsim, sporta fórums ir klāt šodien. Startē pasaules kausa futbolā. Es ceru, ka teiks pasaules kausa Kamaniņās. Kamaniņās šoreiz nē. Un Kugra ir atpakaļ. Yes! Ja kāds nezin, tad Kugra golsu štanga bija tad, kad es vēl... Laikam spēlēju. Man liekas, ka pagaidu, nu... Nē, 18. 18. Vairs nespēlēju. Nē. Nu, tikko bija beidz skaidrā. Nē, es spēlēju, bet nespēlēju. Nē, okay. Skaidrs, es vairs neskaidrījās. Rudolfs izstāsti joku Kugrens, es domāju, nevajag nevienu iepazīstināt. Laikam jautāsiet, kāpēc? Kāpēc? Kaņem savu plecu malā un tad redzēs. Kāpēc Kugra? Manu plecu? Nē, tā, tu? Uz otru pusi. Tāpēc... Arkādijs ir prom, Arkādijs ir īsts fanātiķis un ir Katārā. Tu gribētu tur būt? Jā, un nē. Godīgi. Nu, nē, šoreiz nē. Nu, tā kā... Nu, tur es skatos, kā iet citiem faniem, kas tur ir aizbraukuši. Nu, tur jā un nē var izbaudīt to sādu. Atmosfēru, nu, gaļo, ka, protams, es gribētu iet uz spēlēm un visu to pārējo, bet es jau tev teicu, aizkadrā pacietīšos līdz nākamam čempionātam, kad būs... Jā, te es te jau tu biji, jā. No, Quicksilver pazaudēja to cepuri, kas. Jā, bija gols uz štanga. Nevarēja starp citu Andri atrast YouTube, es nezinu. Tagad YouTube ir manies, ir sekcija tiešraides, un tev jāuzspiež uz to, lai tu varētu redzēt. Jā, re, kur ir grafiks ar spēlēm, mēs būsim ļoti bieži ar Rudolfu šajās pirmajās dienās grupu turnīrā katru dienu, un pārsvarā, ja nekļūdos, 8:00 vakarā pirms vakara spēles, tā kā būs par ko runāt, būs par ko stāstīt. Sveicieni Žigam, Griendam un Kugram ar maratona sākumu. Jā, izturību jums arī, jo futbola būs daudz, reizēm pa 4 spēles dienā. Par Katara runājot, ar Rudolfu runājām pirms sākām, ka vienīgais šobrīd kā izskatās plus šim čempim 8 stadionu, kur notiks tās 64 spēles, ka tur, nu, tālākais ir 50 km. Nu, maksimālais tur Rīga Ogra attālums ir jāveic. Tas ir super, un tāpēc es domāju, ka Arkādijam būs iespēja tiešām tikt uz ļoti daudz spēlēm. Viens, es zinu, ko es skatos YouTube, ir sev uzlicis uzdevumu 64 spēles apmeklēt, tas būs wow. Bet tu nevar visās spēlēs būt visu? No sākuma līdz galam nē, bet ja pat ir kopā vienlaicīga spēle, tu viņš ir izskaitījis 15 minūtes un ar taksi 50 km noskaties beigas. Bet nu, kāda jēga braukt uz čempiju, ja nevar lietot ābolu? Es pēc tam parādīšu, kā var lietot. Arkādijs jau nedzer alu. Arkādijs, jā, Arkādijs Pirmais nedzer. Pirmais kompliments mūsu pusē? Labi, ka ir šāda alternatīva Tamarazmam LTVS. Būs jāpaskatās, kas tur notiek. Mums ir Andris, pat pirmkārt Andrim un brigādei paldies, ļoti smūks vizuāls. Mēs esam Katāras stadionā, pirms tam bija smūki no man zem šeit sanāk. Šeit ir. Kvas? Diemžēl. Tas ir iemesls, kāpēc es negribu braukt uz Katāru, bet varu šeit noskatīties. Par emocijām. Nu, gaidīt, taču ar visu to, ka smags gads futbolā, daudz viss kaut kā. Nu, es domāju, vai tu šogad tā bija mazliet tālāk no futenes? No nē, es tāpatās. Nu, Tottenhamai man ir jāsako līdz visu laiku, tā kā to es darīju. Es šogad biju pagājis mazliet malā. Es izskaidīju, ka tas pa visu sezonu bija tikai uz trijām Latvijas futbola virslīgas spēlēm. Tas tāds, PPK sastāvā arī nenospēlē. Bet bija uz trijām PPK spēlēm arī. Tā kā, uz treniņu. Vien. Un vienu treniņu bija, jā. Tā kā bija futbolam klātsoši, bet es ļoti gaidīju. Un es piekritīšu, ko vienā intervijā teica, man liekas, Māris Verbakovskis, kad ir kaut kas it kā ar stūbu, kad nav vasarā. Mm-hmm. Zin, nevar iet varbūt tām terasēm, bet jāpiekrīt, ka šos skumīgos... bezjēdzīgos novembra vakarus tieši šis tā. Padarīs interesantākus. Jā, tā kā tas... es domāju, ja, nu jā, protams, vasara ir viens tur studentiem vieglāk, nu tagad droši vien tur pārbaudas darbi skolniekiem, bet tā, es domāju, ka ziemā sēdēt mājās būs patīkamāk, tā kā visu varēsiet redzēt pieminētajā LTV 7 kanālā, tā kā sekojam līdzi, bet jā. Es gribēju pateikt, un atceramies, kad izbaudam šo čempionātu kārtīgi, jo šis ir pēdējais pasaules kaus šajā formātā ar 32 komandām, 8 grupām. No nākamajā čempionāta būs mazliet savādāk, būs vairāk komandas, grupas pa 3. Šobrīd kā viss jauns, liekas,
Nu, man pagaidām patīk, nu, es katrā ziņā šobrīd esmu par šo formātu, un tāpēc izbaudām pēdējo turnīru šajā formātā. Jā, un ar visu to, kas notiek ap šo pasaules kausu, ar Netflix filmām, un skaidrs, ka tur ir daudz netīru un nepatīkamu lietu, mēs, laikam, ar Andriju, ar Rudolfu un Arkādijs, kurš, es ceru, ir ieradies jau Katārā, centīsimies, lai jūs pasmaidat, lai jūs zinat vairāk par labāko spēli ar bumbu. Jā, kukrā? Nu, jā. Tā pašam pats teica, ka te basketbolu skatījies. Protams, man patīk, es taču speciāli provocēju. Cik daudzas sievas jūsuprāt Arkādijs dabūs Katārā? Tik pats cik Latvijā. Bum! Rudolfs joks ir ieradies. Mēs kādreiz tikko bijām parunāt par Arkādiju un ka viņam tur labi ies. Hello, jūs stadionā? Nu, jā, kā redzi. Andri! Rekur ir, kā jau ir atklājuši čaļi, kā dabūt nāves sodu. Wow, ja tas ir uzlikas Coca-Colas. Jā, bet ar, tur ir alīčs apakšā. Bet es domāju, par šito var arī tā kā... Es nerizskātu. Noraut, jā, es nerizskātu. Bet par Budweiser tas vispār... Es jau nu, arī... Viņu vietā es justos tī... Es Andrim teicu, ka pirmkārt skaidrs, ka būs nevisai labi jau 10. Gadā, kad Katāra iedeva to šo pasaules kausu. Bet šis izgājiens tur cik 3 dienas pirms sākumā... Beidzās. 18. Novembrī, mūsu svētkos. Nu, tas ir tā, jā. Bet, nu, ko jūs, es domāju, citu sagaidīt, es neko negribētu. Jā, tā kā, nezinu... Ja tu esi fans, kurš uz turienu brauc, tu ierakstot, nezinu, Katāra, ceļot uz Katāra noteikumus, to viss var vienmēr zināt, ka tur nebūs kā aizbraukt uz kaut kur Eiropā, sēdēt barčikos un tādas lietas. Nu, par to. Rudolfs ir arī sagatavojis, būs viņam sava rubrika. Un kas ir jādara ar kādiem, man šķīkt atpakaļ. Jā, bet to mazliet vēlāk. Šeit sieku temperatūras gribēju pajautāt. Kā ir vispār, vai tu esi spēlējis futbolu, mēs tur pārējai vairāk ākstamies, jā? Un no malas, kā ir spēlēt šādos grādos, ja rekur var redzēt, nu, ka vidēji tā arī ir 29 grādi solās katru dienu. Pa nakti ir 22. Nav super, protams, bet kā es esmu iestis Kataras izlasēs, esmu spēlējis Kataras stadionā, kurš bija cels kā... Cik grādos? Es tev pastāstīšu, tur ir apkārt laukumam, es domāju, ka visos stadionās ir kondicionēti. Jā, jā, šogad ir visos, pilnīgi visos astoņos stadionos. Es toreiz, manuprāt, ārā bija 30, pāri 30, tas bija 10. Vakarā, bet laukumā temperatūra bija 24-25, ja es nemaldos. Tāpēc es domāju, ka futbolisti jutīsies komfortabli un būs viskārtībā. Kā jautājums, kā tribīnēs cilvēki jutīsies un vai tur ir kondicionēti, tas ir jautājums. Ā, viņš tā kā no tām malām puš uz lauku. Jā, jā, tur ir tādi milzīgi. Jā, jā, tā kā un es spēlēju kā otrs uzbrucējs, kas pārsvarā ir laukuma vidu, un tad es ik pa 5 minūtēm, čipa taktiskā ziņā gāju maliņā paelpot svaigu gaisu. Ļoti labi. Andri, ko tu gaidi no šī un sagaidi no pasaules? Auda nespēlē šeit, ja kas? Nu jā, mēs jau uzvarējām atšķirībā no Anglijas izlases. Bet, nu, jautājums ir pavisam vienkārši. Es nezinu, kā jūsties, jo nu, man solīja, ka šie ir lielākie futbola svēti, kas ir. Tā kā man pieredze tajā futbola pasaulē ir maza, un esmu pilns ar emocijām visu šī gadu garumā, kas notika Latvijā. Tad pētot, rakstot un darot kaut kādas lietas, es dabūju šodien to, ko dabūju lieldaļu 12 gadus apakaļ. Es pamanu nu, to, ka tas skandāls, kad viss šitās lietas. Es nebiju līdz tam, nu, godīgi sakot, aizdomājies tik ļoti. Nu, man šķita vienkārši nu, turnīrs Katārā. Ja? Un šobrīd, ja es sekoju līdz Twitteriem, tad es nezinu. Es nu, futbolā es noteikti gaidu svētkus un laukumā. Es gribu redzēt visu to labāko. Un es ļoti ceru, ka ar kādīs atgriezīsies. Tvīts bija labs. Kāda atšķirība, kur tas pasaules kausa notiek, ja tu uz viņu nebrauc? Un tā, apmēram tā es arī nē, to redzu. Nē, nu, bet tā, nu, tā, tā kā tīri... taura, nu, tu jūti. Nu, skaidrs, skaidrs. Tīri cilvēcīgi to visu... Pekins, ok, nevien nēnesē olimpiādas futbola turnīrs piedot kalniņu. Jā, bet tur bija ar vidēji 30 grādi. Bet, jā, nu, bet zikā, tā tīri cilvēcīgi viss, kas ir noticis, lai tie stadioni būtu un viss tas, nu, tas ir... Protams, drausamīgi, un, bet jāatcerās, ka tas ir ne tikai futbols. Katārā ir tik daudz, kas Dohā noticis, tāpat tās arī, nezinu, Formula 1 katru gadu brauc Katārā, arī Saudarābijā. Nu, nu jā, tā. Un tā arī nav pirmā reize, nu, Krievijas čempis jau arī bija. Nekas labāks, jā. Es domāju, ASV arī tur. Ka, es negribu nevienu aizskart, bet man šeit labākais salīdzinājums, ko es redzēju Twitterī, pirms tam ir pavisam vienkārši. Alkohols skaitās, nu, haram, ķipa slikti tur, bet pa 20 tūkstošiem, ja tev ir loži, tur alkohols nav haram.
Ah, nē, nu jā, jā, jā. Cipa, nu... Nē, nu mēs, kad bijām Katārā, mēs par šo prasījām, kā šeit, nevis tāpēc, ka mēs gribējām tur kaut ko... Bet, interesanti. Bet ir vietas, viesnīcas. Protams, viesnīcās varot. Jā, tur, jā. Tā kā tur... Nu jā, vienkārši, bet nu tā loģika, ka tajās VIP ložās, tas nav aizliegts, jo, nu... Nu tā jau vienmēr tur, pasaulē. Tur neredz, jā, bet... Andri, kad tu redzēji taisnību dzīvē? Nu, cerēsim, ka redzēsim vismaz par tiesāšanu un nekad tādu jautājumu nebūs. Arkādijs ir izgājis uz sakariem, kā viņam tur vispār iet? es nezinu, kādi jauni joki, bet kaut ko viņš ir atsūtījis, jā. Nu, davai paskatīsimies. Tak, pagaidi, man vēl jāatrod, kur tas viss ir. Kad? Tad ten tehnoloģijas. Arkādijs kaut kad vakarā aizlidoja, jā? Sestdien vakarā. Tas ir vakarā, jā. Jums ir skaņa? Jā. Tas jau Katara, kur stadions rozā kaut kāds. Viņiem ir rozā stadions. Kaspars raksta, nav ko buhāt, vajag futuni skatīt. Pirmie soļi Katarā. Divos naktī nav tik karsti īstenībā. 25 grādi, bet nav sajūtas, ka te cepina. Pirmais iespaids, protams, plašums. Lielceļš, tukšas ielas, labi ir tikai... Uz 7 no rīta. Es tāds cilvēks, kurš atlidojas divos naktī, kaut kā stundu ņemies ar simkartes iegādi un instalēšanu. Un tad jā, mazliet vajadzēja pagulēt lidostā, lai tagad dotos cīņā plāns izņemt akreditāciju, mazliet pastrādāt, tad tikt līdz dzīvoklim un tad uz apkāršanas maču. Žēl, ka jautājumus nevar uzdot. Lūk tālāk arī slavenais konteineru stadions. Rekordālumā, jā. Un sākas Kataras pludmale. Nu, krastmale drīzāk. Kura izlases sievas, uz viena, kuģi dzīvos? Anglijas? Tikai oficiāli. Es nezinu, es nezinu. Es tieši par dzīvošanu gribēju prasīt, jā, kad... Šāds pirmais Kataras rīts. Anglijas sievas. Esam futbols. Gatavi izbaudīt šo dienu, lai gan gulēt vispār nav sanācis. Šis svar ir interesanti. Akreditācijas centrs Katarā atrodas automašīnu stāvvietā. Super. Kaut kur šeit jāiet, nezinu, jāatrod. Ne tikai stāvvietas, bet arī vietu, kur dabūt akreditāciju. Luksus istaba. Bet tas nav telts, kā cits. 180 eiro naktī, laikam. Cik, Andri? 180 eiro naktī. Jop, cik. Kameriņa. Un šāds skapītis. Jēs. Agrāk, kad... Lamāni Rīgā. Students super actionā šī tāda skapi nopirka un tur glabāja drēbes. Jop, cik. Es domāju, tā gulta. Žigam gulta noderēt. Tur joks prasījās par valku. Šāds radījis apskatēm. Tur, protams, ir arī viesistabu un dušas un viskārtībā. Bet jā, mana personīga. 180. Jūs ziniet? Viņš no savas naudas maksāja. Uz tādu, kurēs negribēšu pavadīt daudz laika. Lūk, Lūsēl ikonis stadions. Ikoniskais stadions. Skaistīs. Kur būs vinās, bet šodien ar Albaidu stadions, kas ir galvenais izaicinājums šajā pasaulē. Jo tas atrodas 30 km nost no Dokas, tā kā nav taisnība. Tiem, kuri saka, ka visas spēles, visi mači būs vienā pilsētā. Albaidu, Alhoras pilsētā, nu tā tomēr ir nostāk. Un metrolis turienē nebrauc, tāpēc mums tagad brīvprātīgie visi ļoti uzmanīgi, ļoti cītīgi vēt uz autobusiem, kuri brauks apmēram stundu līdz Albaidu stadionam. Vienu lietu es noteikti pārkāpšu šodien stadionā. Šī! Kāp šī brīdī mēs neesam dabūjuši video. 16,000 skatītāju vietu ietilpīgajā stadionā. Viņš ir stadionā. Jā, uz manis neviens nesēž, bet man priekš šāds skats. Tagad man zosādi noskrējas, atceros, kad es biju pasaules. Jā, nu okay. Komentētāju vietas tāpat vien ir. Paši saugšas. Viss ir kā pasaules garie. Un es brienu augsto netīro Rīgu uz studiju. Ļoti labi. Pat mīl labs darbs, bet paldies, ka nerādījāt iepriekš to video par dzīvokli. Tas bija... Ko es varu Arkādijām pateikt par rekordu aksti, par tikai uzmanīgi ar daļot dzimumu. Es zinu, ka tajās arābu valstīs Arkādija tagad
ja tev pēkšņi Tinderī ir šausmīgi daudz meči, nu, kad visas tev arī mačo, baigi nesapriecājies, jo, cik es zinu, kad Arāba valstīs tās, kas Tinderī tā šausmīgi mačo, viņas pēc tam tev atsūtīs arī kādu bildīt un arī teiks, cik tas viss maksā. Tā kā, nu, tur meitenes tā izmanto, nu, jo tā oficiāli nevar, tad viņas tur caur Tinderi šo darbiņu savējo veic. Tas tā. Sap. Labi, 45 minūtes paliek līdz atklāšanas spēlei. Katara pret Ekvadoru. Nu, nav, ja? Nu, nav garšīgāka atklāšanas spēle pasaulē, bet nu, papētīt tāpatās abas komandas. Nē, nu, Katarai, man liekas, kā komandai visu cieņu, cik viņi ir tomēr no tā brīža, kad viņiem apstiprināja turnīru, nu, viņiem ir kaut kāds 100 vietu lēciens FIFA rangā. Mm-hmm. Nu, es aizmirsu, jau bija ziņas, ka Katars pārstāv jau notiek. Jā, nu, tāds ziņas rakstīja. 8 Ekvadoru spēlētājs, lai viņi zaudētu atklāšanas 1-0 maču. 1-0 otrajā puslaikā. Jo Kāra baidās būt pirmā, kas varētu zaudēt atklāšanas. Jā, nu, jo kopš 2006. Gadā jāmainīja, ka spēlē, un tikai vienreiz ir bijis neizšķirts. Es izskaidrošu, kāpēc jālasa Spotify mūsu klausās, tāpēc jautājumu pilnībā jā, izlasam. Jā. Es personīgi es šim neticu. Es arī neticu, jā. Šim es neticu, bet ja būs 1-0, būs par ko aizdomāties, jā. Jā, re, kur arī ir. Kā ir gājis, kopš ir mainieki. Jā, tikai Dienvidāfrika ar Meksiku nospēlē 1-1, pārējo visur mainieku uzvar. Mm-hmm. Tas cita ļoti interesanti bija iepriekšējā tā spēle 5-0, kur uzvarēja Krievija. Es nezinu, vai tu atceries, bet toreiz bija tas, kad Saudarābi iztajās nekādi, jo, man liekas, viņiem bija pēdējās dienas Ramadānā. Viņi visi izlase nebija ēdusi visu dienu. Ramadāns, es atvainojos visiem musulmaņiem. Musulmaņiem. Kad vienreiz gadā ir? Mājas, ka jā, vienreiz gadā es ar tik smalki nezinu. Man liekas, tās ir 40 dienas. Nu, šī pasaules kausa laikā nav. Nevarētu? Nevarētu. Nevarētu. Tur, tā, tā vajag būt vasarā, jā. Nu jā, nu tāds, kā jau Kugura teica, nav pats garšīgākais ēdiens šajā pasaules kausā. Bet, nu jā, pirmā spēle varbūt var iedot toni visam turnīram. Kaut gan es šaubos, ko Katāra un Ekvadora varētu tur ietekmēt tālāk. Bet papētījām mēs arī pēdējās spēles draudzības. Un jāsaka, nu re, kur Katārai viss zaļš. Guatemala, Hondurasa, Panama un Albānija. Nav jau arī top izlases, bet nav arī, zin kā. Nav, nu, Latvijai būtu grūti šādas četras zaļas iedaļas dabūt. Jā, un Katara izrāda. Mums bija, nē? Nē, bet nu par šīm izlasēm konkrētajām, pret ko. Kukra atrada, varbūt viņš aizmirst, tāpēc atgādināšu vienu lietu, kas ir ļoti līdzīgi, kas vieno ar Latvijas futbolu. Kas notika jūnijā, tā spēle nav pie oficiālajiem spēlēm. Šito es nezināju, pastāst. Linfield saucās. Jā. Jā, jūnijā Katāra aizdīja arī draudzības spēli ar Linfield, Ziemeļīru klubu, ar ko Latvijas klubi arī tikušies. Un bija jautri. Un Katāra šokējoši zaudēja 0-1 šim Ziemeļīrijas klubam. RFS vinnēja. Un RFS vinnēja. Tā kāds secinājums? RFS piektā varētu... klasē. RFS varētu spēlēt pasaules kausā futbolā šajā. Piektās klases secinājums. Jā. No Ekvadora, jā, jau pagājušajā raidījumā bija no BetSafe nedēļas koifs palielināts uz šo spēli atklāšanas, kad būs 0-0. Toreiz es nenolasīju ārkārtīgi domu gājienu un Ekvadorai paskatīties, kas notiek viņu spēlēs. Nu, 0-0, 0-0, 0-0, 0-1-0. Tā kā nav tā jautrākā komanda, kaut arī, ja par līderiem runājam, tad... labi, par Katāras galveno zvaigzni. Tur bija grūti kaut ko atrast. Tur divi, trīs spēlētāji, kuri tā varētu par kuriem parunāt. Un šis ir Akrams Afifs viens. Bet pārsvarā visi spēlē... Nevis pārsvarā visi spēlē Katāras līgā. Visi? Katāras līgā visi. Saudarābija? Nē, nē, visi ir Katāras līgā. Un man šeit radās jautājums. Es tā domāju, jo tā kā es papētīju tos dažus spēlētājus, viņi daži pirms tam ir kaut kur arī šis kungs ir bijis citās valstīs. Es tā domāju, nezinu, vai tā ir gatavoties šim čempionātam viņu izvēle, kad viņi nekur citur nebrauc, vai viņiem tur tā diezgan ir arī pateikts, ka nē, jums jābūt ir visiem uz vietas Katārā, lai tā kā... Zin kā, es arī... Daudz materiālu lasīju par to, par Katāras pasaules kausu, ka nepareizi daudz kas, bet un tur bija versija, kāpēc iedeva vienai Katārai, kas tur blaku Saudi Arābija, vēl kaut kas tur. Nu, tur ir visi, jā.
ka tur viņiem savā starpā ir tur ļoti saspīlētas attiecības, tāpēc es nebrīnītos, ka tur aizliec vispār spēlēt kaut ko. Jā, nu kad viņi ir jāspēlē, grib spēlēt izlasē, spēlē Katārā. Jā, tu par tiem līderiem es arī tieši meklēju, nu jā, nu šo arī Katāras skatījos bija PLTV rādīto ceļš uz pasaules kausu, mm-hmm. nu tad arī Katāras treneri un visa federācija, ka šitais ir viņu maestro, var izveidot situāciju no nekā, nu tur baigais, bet nu, to redzēsim. Nu, neviens tā baigi nav redzējis šo spēlētāju darbībā, lai teikt, ka nu jā, nu šitais ir. Es neesmu tik tur skrupulos kā Arkādijs vai Agrisuveis, bet Arkādijs teica, ka viņiem vārtos stāv joprojām tas cilvēks, kuram es iesitu vārtus. Tad iedomājies kāda pieredze cilvēkam. Nu, tas... es ne par golu, es par... Es sapratu, es domāju, ka tāda pieredze, lai viņš vēl joprojām, viņam tavs tetovējums ir uztetovēts. Šis labs sanāts. Jā. Tur par drošību jautāja Arkādijam, un Arkādijs raksta, ka Krievijā lielāks šmons bija tur Alaša prasīja kompi ieslēgt. Ieslēgt? Ā, nu jā, tipa pārbaudīt, lai tu, kas tur ir un tā. But, nu, bet rekurētā jau tāds... Nu, zināmāks Eiropas futbola cienītājiem. Jā, un uzbrucējs golu mašīna, varētu teikt, bet skatoties Ekvadoras nullītes gan aizsardzībā, gan uzbrukumā. Šobrīd arī spēlē Turcijas līgā Fenerbahče, tā kā šos laikam varētu izcelt, kurus nu, jau pēc 40 minūtēm varēsim arī skatīties. Sastāvi varbūt jau arī ir, pēc kāda brīža apskatīsimies. Jā, un ar to mēs nolēmām nemainīt nedēļas liekams šanāks, ka tas būs dienas koeficients, joprojām Katāra pret Ekvadoru noslēgsies 0-0. Pēc šīs statistikas liekas, ka diezgan reāls scenārijs. Nu, ja godīgi man tomēr liekas, ja tur nav nopirkti 7-8 spēlētāji Ekvadoras, lai speciāli zaudētu, nu, tikai tīri balstoties to, ka es gribēju pastīties arī starp citu, kā iztās Katāras līgas futbols, mm-hmm. bet ja tu YouTube ieraksti Katāra līga futbolu, tu var redzēt vienas spēles highlights, pārējais viss ir Katāras izlases kaut kāds, un tomēr, nu, ka tie Ekvadoras futbolisti lieldāju spēlē mums tādās saprotamākos futbola nu čempionātos. Agris jau pieminētais Suvejs, divas reizes jau šodien pieminam, viņš arī Twitterī rakstīja, ka netic Katārai, tā kā varat domāt. Man tiešām liekas, ja viss būs godīgi. Bet mājas spēle 60 pakas, un Katāra principā gatavojās šai spēlei. Nu, no 2010. gada. Un pats tu teici, ka Ekvadora Eiropā daudz spēlē, tur tikko viņi atbraucā. Katāra, es domāju, jau sen viss beidzās. Nu, viss ir pakārtots. Jā, viss ir pakārtots tam. Kā jūs varat šo izmantot? Par šodienu spēli, jā? Nē, nu, bet jā, bet tev pašam, nu, ja tur viss ir godīgi, nu, tu arī liec, ka Ekvadora ir favorīti. Viņi ir favorīti, bet vēlāk, kad mēs liksim likmītes, okay. tu sapratīsi, par ko iet stāsts. Par šodienu spēli droši rakstiet, jautājiet vai izsakiet savas prognozes, bet mēs parunāsim arī par rītdienas pirmajām divām spēlēm. Mums raidījums strādās tā. O, oh, jā. Mēs katru dienu ejam 8:00, runājam par to, kas ir noticis. Un tas sanāk 3 spēles, un par to vakara spēle, kas būs. Un šodien parunāsim arī par divām spēlēm, kas notiks rīt pulkstens 3:00. Pareizi? Anglija. Pirmā ir 3:00, jā, Anglijas spēle. 3:00. Anglija pret Irānu, un es domāju, ka viss šis stāsts It's coming home rīt arī beigsies. Tātad, ok. Nē, bet tās es man patīk, ka var redzēt, ka paši Briti tur ir soon un believe. Jordinal, it's coming home, ja tur jāvien. Bet klausies par tiem faniem, tu par Angliju arī parunāsim. Bet kā tev patīk tie fake fani? Man ļoti patīk. Pakistānieši. Man ļoti tas patīk. Nē, pareizajos rajonos Anglijos ir viņi. Nē, nu kaut nē, kādi nu, fani ir. Nīderlandē arī. Protams, bet tas man atgādina, es aizmirsu, kurš sportis to stāstīja, kad Pekina ļoti lielajās arī par to, ka viņiem bija olimpiskās spēles, es apmeklētākās. Tur stāstīja sportis, ka kā to, Pekinā kaut kāds pludmales volejbols, kaut kāds tur grupa turnīrs, mm-hmm. viss pilns. Tu var redzēt, ka tur ir ievesta viena klase, ir ievesta otra klase, un tā kā var redzēt, ka vieniem ir pateikts, jūs aplaudējat pa šitiem, otra aplaudē pa tiem. Nu, tā kā... Kāpēc virslīga tā nevar darīt? Mums nav tik daudz tās klases, ko ievest. Virslīga tā. Redzams, ka kaimiņos dzīvo krīzes menedžmenta speciālists. Andri, tu saprati, par ko Rolands runā? Kuram no jums dzīvo krīzes menedžmenta speciālists? Man toču nedzīvo kaimiņos. Man Roberts Globziņš tu dzīvo. Varbūt Arkādijiem. Es nezinu, ko tas nozīmē. Es arī nezinu, Rolandi, varbūt tas paskaidro, kā tas bija domāts. Jā, nu... Es mazliet pavilku tevi uz zoba, protams, nav tā, ka es
neticu tam, ka Irāna var apspēlēt, bet... Nē, nu es... Irāna arī solīda komanda. Bet nu. kopumā es neticu Anglijas izlasē. Tas nav pārsteigums, jā? Jā, nu tu neticēji arī Eiro. Jā. Nu man... Nē, es ticēju Itālija. Jā, nu tur... Nu jā, šī ir tāda skaļākā, es pat īsti tur pārējos. Kaut gan ir arī Eiropā, kas spēlē, jā, bet šis vēl no Krievijas laikiem, no Rubīna, viņš bija Zenīt ļoti ilgi, un tagad Leverkusenē. Nevar teikt, ka viņš tur baigi labi iet, bet ļoti ātris, mobils, agresīvs uzbrucējs. Ja Maguire spēlē, mums ir izredzes. Mums nespēlē. Tas ir irāniešiem. Maguire nespēlēs pamatstāvā. Un pirmkārt par to, it's coming home rītdien beigsies. Tas tā nebeigsies, jo it's coming home tikai rīt var sākties. Jo es to esmu ievēros pēdējos turnīros. Angļu fani ir daudz apliecinājušies. Viņi tagad dara tā, ka sākumā viņi ir klusi. Tas it's coming home ir mazāk, viņi dzied cits. Un vot kā būs pirmā uzvara, tā viņi sāks it's coming home. Tas okay. tur tikai rīt var ieskrēties tā lietam. Starp citu, arī lasot, es kaut kā neesmu sastapies ar prognozēm. Pagaid, sorry. Hempuki, Anglija, bomži kā vienmēr. Šie bomži pēdējos divos lielajos turnīros abos ir tikuši līdz nu, četriniekam un vienā tikuši arī finālā. Tā kā, nu, nevarētu teikt, ka viņi ir baigi bomzojušies pēdējos divus turnīrus. Es nezinu, Andri, vai nākošo komentāru var likt iekšā, bet viņš ļoti gaumīgs, kaut kur smieklīgs, kaut kur bērīgs. Nē, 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 nē. To vēlāk, tu aizmirsti. To nevar. Jūs tiešām svējat ties. Nu, nu, ko? Melnais humors. Jā. Bet neticu es, jā. Neticu kaut gan jaudīgi. Nu, ir, es nesvaru, nu, tā kā, es zinu, ļoti daudz netic tieši turpina neticēt Southgate. Jā. Nu, uzskat, kad kāds cits labāks treners ar šo resursu, kas viņam ir, varētu rīkoties daudz labāk nekā to dara Gareth Bet, Southgate. Southgate'am ir kaut kā kopīga īpašība ar Daini Kazakeviču. Kāda? Viņiem ir vektors, stabilitāte, viņš ne, nu, viņš tiešām... Nē, jā, tādā ziņā. Viņiem ir tur tas kodols, kaut gan Anglijā to futbolistu ir ļoti daudz. Es tad citu tos gribēju par Anglijas izlases, nezinu, mums būs kāds Anglijas izceltais spēlētājs vai nē, es nezinu, tur var daudz noteikti izcelt. Jā, šis noteikti ir labākais. Gareth Southgate, es to izcēlu. Ok, ļoti labi, bet ja tā paskatās, es tieši gāju cauri, protams, kaut kas ir pamainies, bet tieši tā, kad tik daudz it kā Anglijā ar futbolistu, tad tomēr ļoti daudz futbolistu arī no 2018. Gada čempionāta ir arī šajā čempionātā, tur nezinu, tāpatās vārdsargs ir tas pats, kas bija pirms 4 gadiem. Viņam tagad arī otrs normāls vārdsargs. Jā, ir, un Ramsdales arī. Arī, jā, jā, nu, tā kā, bet ļoti daudz spēlētāji ir palikuši, jā, Southgate izlasē, protams, nu tāds, nu viņš neņems tur vairāk. Zin, ko es gribu, DLL. Es gribu, lai, es nezinu tiešām, vai Bellingham spēlē sastāvā vai ne. Es gribu viņu redzēt, jo es maz skatos vācu futbolu un par viņu vispār runā kā par tādu, kas var izšaut. Viņš ir izlasē paņemts, nu. Nu, nē, es runāju par sākuma sastāvu. Un sākuma sastāvā viņš nebūs, bet nebūs? Domāju, ka nē. Kas kur arī kāds Rolands, tas ir par... Es kā pateicu. Nu, varbūt vienkārši. Nē, nu viņš arī, jā, arī gaidu. Bet tā kā tu tiešām domā, kad rītdien varētu Angliju jau piedzīvot pirmo neveiksmi? Kameras ieslēgtas? Jā. Netic. Nē, nu Anglija uzvarēs rītdien. Nu, protams, ka uzvarēs, protams. Nu, nē, nu, viss var notikties, bet pozitīvs vektors rubrika Dainis raksta. Jā, tā kā... Šī ir laba ideja. Vai... Katār taču divas stadions jauc nost. Vai katārai patīk? To no, kā viņi sauc? Miskastēm. No miskastēm, kas uztais. Ah, mums tādi jau ir. Mums savējais varbūt nav taisīts no miskastēm, bet izskatās pēc miskastēm. Kurš vairāk atbilst šim vārdu. Var redzēt, ka kādam no mums nav jāiet uz futbola stadioniem, viņš var atļauties runā, izrunāt. Mēs ilgi vēl neiesim līdz martam, tā kā mierīgi. Par Angliju vēl gribētos, lai... Kam... Nu davai. Okay. Mēs vēl daudz runāsim. Katru dienu būs raidījums vairāk par Angliju, vairāk par ASV. Ir ļoti... Mēs jau esam 3 minūtes, jā, tāpēc es jā. Tā arī. Man parasti dienas fakts būs par kaut kas par futbolu, bet šodien man dienas fakti būs par to, kas ir jāievēro, ja es ceru, ka tu klausies ar kādī, lai tu tiktu apakaļ uz Latviju un play-offos jau varētu būt gols vai štanga un nepalikt Katārā, nedabūt arī, nezinu, nāves sodu vai cietums sodu vai ko. Daži interesanti likumi, kas ir Katārā. Viena lieta ir par
Ja nu tev iepatīkās kāds cilvēks, kāds žurnālists vai žurnālists, vienalga kas, nē, par kā tu vari izpaust savas emocijas par cilvēku, ja rokās sadoties tu vari katārā iet ar cilvēku, tas ir akceptējums, tu vari staigāt pa ielu sadoties ar cilvēku, bet publiskās vietās bučoties, nē, bet pat apskauties arī ārzemniekiem nav ieteicams uz ielas katārā. Sveicināties, tā kā mēs piemēram latvieši, ka tur no pleciņu. Nē, vispār. Un apskauties, jā, ne publiskās vietās nedrīkst katārā. Pat rupi sakot, mēs ar tevi satiekamies, es tevi apskaut nevarētu. Nē, īsti nē, tur ir tā kā, tas likums it kā ir uz katārs iedzīvotājiem, bet visos interneta ceļvežos tiem, par kas brauc uz katārs. Kas? Par šortiem. Ā, klausies tā. Jā, būs. Ir ieteikts, ka labāk arī ārzemniekiem tomēr, nu, neapskauties liek uz ielas, var aizrādīt šo. Un, nu, zin kā, rekur ir par šortiem Katārā. Nākamā tieši tēma. Par šortiem skatā, tātad svārki un šorti ir akceptējami, bet tur... Pārcelim, ne? Jā, nē, jābūt ir obligāti pārcelim. Tev šortiem, tev drīkst būt tikai šorti zem ceļa, nu īsāk pa ceļa, ja tu sporto, jo tas sporta laukumā vai kaut kas tāds, bet ikdienas šortiem viņi drīkst būt, bet viņiem ir jābūt pāri celim. Un vēl viena lieta, nerunājot, ka sievietēm nedrīkst būt liela dekoltē, arī Katārā ļoti uzmanīgi skatās, ja vīriešiem ir pārāk liels V veida izgriezums. Arī tad var tikt aizrādīts, var tikt konfiscēts, var tikt vests uz iecirkņiem un vispārējo, tā kā Arkādī velc savus U veida krāklus, savus V veida, lai izrādītos spalvas nevelc, jo tad arī var būt lielas problēmas. Un, jā, tātad par šortiem un kas pats interesantākais ir par tetovējumiem. Katārā nedrīkst būt tetovējumu, tas ir skaidrs, ka tas nedrīkst būt Katāras iedzīvotājiem, bet izrādās arī cilvēkiem, kas brauc, nu, labāk, ja tev ir tetovējums, ģērbies tā, lai to tetovējumu neredz, jo ir rekur viens stāsts no cilvēka, kas bija aizbraucis kaut kādā tur studiju apmaiņā, ārzemnieks, aizbraucis uz Katāru, un viņam bija kaut kāds veselības problēmas. Viņam bija jādodās uz slimnīcu pārbaudīties, viņš novilk nost krēklu, un viņam bija tetovējums visur. Un tika sazvanīta tā iestāde, kur viņš studē, tika pateikts, ka jūs tam studentam ir daudz tetovējumu uz ķermeņa, un viņš pirms gala eksāmeniem viņš tika izslēgts no skolas un aizsūtīts atpakaļ uz savām mājām, paldies Dievam, tika aizsūtīts atpakaļ uz mājām, bet arī ārzemniekam pateica, ka ne, tetovējumiem ne, tikai Arkādī... Ja bet vesels tika aizsūtīts mājās. Tika aizsūtīts vesels, paldies Dievam, tiešām tika aizsūtīts mājām, bet viņš bija čalis pusgadu dzīvojis Katārā kaut kādā augstskolā, nu vai tur projektā mācījies, un viņš pirms gala nedabūja ne diplomu, neko, tika izmests ārā un aizsūtīts prom no Katāras, tikai ar to, ka viņam ir daudz tetovējumu uz ķermeņa. Tā kā Arkādī šīs lietas, tātad ar arābu meitenēm Tinderī uzmanīgi, tām būs jāmaksā. Tad tetovējumi un šortus. Viņam daudz naudas, viņš var 180 eiro. Jā, un šorti pāri celim obligāti. Bet traki, bet vienalga, tu taču visu zināji 10. Gadā, kad deva to pasaules. Tie noteikumi visi nevar būt, kad tagad pēdējā gadā viņi izdomāja. Jā, nu tā kā drausmīgi, nu tur ir, jā, tāpatās arī, kā Katārā teica, kad žurnālistiem viss atļaus, bet rekur jau redzējām, ka dāņu žurnālis, kuriem ņem nost arī kameras jau uz ielām, ne tikai stadionos. Nu, būs interesanti, es domāju, mēs nākamā mēneša 28 dienu laikā precīzi vēl ļoti daudz visādas skandālus no Katāras piedzirdēsim. Kas ir šis, Jurī? Tieši tā, mums būs BCF līga, mums grupu turnīrs sāksies. Es domāju, ka daudzi jau tur ap 200 cilvēkiem jau arī ir pieregistrējušies. Bet mums būs arī jauna spēlīte, mums ir izdalīts 500 kamieļi, mēs esam oligarhi. 500 kamieļi katram. Un katru dienu mēs izvēlēsimies, jebkuru likmi var likt, meklēt, un kurš beigās būs. Oh, okay, Kalniņš saka, ka dāņiem atvainojās pēc tam. Jā, tā televīzijā jau bija nākamajā dienā. Okay, arī labi, to es palaik garām, kad atvainojās, labi. Tas par to, ka... Kad tiem žurnālistiem, jā. Un tā kā, nu jā, mēs domāsim, kā pieveikt viens otru. Šī spēle ir mūsu starpā, un redzēsim, kurš ir lielākais. Mums katram ir 500 kamieļi. Jā. Un man ir... Iespēja dabūt sanāk cik 2000 kamieļus. Okay. Jā, un šoreiz parādīsim, ko, Andri, tu izvēlējies. Rekur, es jau rādu. Andris ir izvēlējies. Katāru un lieku savus 10 kamieļus uz Katāras uzvaru. Es sapratu. Tu liec uz neizšķirtu 10 kamieļus, un Arkādijs liek 15 kamieļus uz to, ka puslaiks otrais būs rezultatīvāks par pirmo. Okay. Nu, es šajā spēlē nemetos iekšā neko likt savus kamieļus, tāpēc, ka...
ja nu tur ir nopirkt septiņi futbolis, tāpēc es lieku, ka rītdien būs virs 2,5 vārtiem spēlē Anglija pret Irānu, un es uz to droši lieku savus 10 kamieļus, un es domāju, bet ka... Bet tā kamieļa atdeva tev arī diezgan droši ir. Nu tā, 23 kamieļīši varētu būt. Jā, nu man liekas, ka būs 3-0, 4-0 Anglijas labā. Es tiešām esmu pārliecināts par Angliju pret... Jo visi viņi... Es tev gribēju pamatīt, tu esi bijis profesionāls sports, daudz uztraucās par to. Anglija ir tikko atbraukuši tur no izlases, nav ko, bet tā kā viņi ikdienā tomēr arī pieraduši, kad ir tie Eiropas kvalifikācijas logi un, tā, un tāda meistara kā Anglijas izlases un plus viņi šobrīd ir diezgan sezonas sākumā ieskrējienā, viņi nav pārguruši pēc sezonas, ir sezonas sākums, tur ir super meistari, tā kā tu tiešām domā, ka viņiem šobrīd šajā spēlē pret Irānu varētu patraucēt tas, ka mēs tikai nedēļas kopā un vēl pagājušajā daļa spēlējām Anglijas Premjerlīgā. Nu, man liekas, ka nē, tur viss ir augstākās raudzes profesionāļi. Es ar visu sirdi rītu fanošu par Irānu, jo tik pārliecinošu, jo man pat pretī nav ko teikt. Mēs jau varētu vēl kādu kamielu vienkārši atņemt, ja viņš kļūdās, cipa pa 5 katram. Uzrakstiet, kā jūs domājat, kurš... Jā, jo šeit jūs redzat, mēs varam izvēlēties tur lielākus koeficentus un riskēt, varam... Davai sarunājam, ka maksimums 50 kamieļus, lai nebūtu. Nē, mēs runājam 25 maksimums. 25 līdz 25 kamieļi. 5 minimālis. Nu, tā kā, jā. Un ar ideju, kad jau top pašās beigās, tad var iet ālinā ar kamieļi, okay. Bet pašās beigās. Pusfinālā vai finālā, jā. Un ierakstiet lūdzu komentāros, kā domājat, kurš uzvarēs šajā spēlītē. Vai vēl labāk, ko jūs darīt ar saviem kamieļiem, ja jums tāda būtu? Jā, droši. Jā, Latvijā. Man bija īstenībā, es atcerējos, mums ir vēl viena lieta, nē, pa kamieļiem, ko mēs man šeit palaidām garām. Mēs rādījām šo, vai nē? Jā. Bet es aizmirsu, mums tur draugi pačukstē, ja kādam baigi interesē, tur ir kādas īpašās lietas, ejiet paši, pameklējiet. Tur ir uz Angliju 35, veču, 35. Tur 10, laikam, būs... Viens maksimums. Viens kamielis maksimums. Viens kamielis maksimums, jā. Tāpēc... Bet viena alga. Jā, nu, un vēl tur citās mitoloģiskajās spēlēs. Uz Angliju? Uz Anglijas uzvaru, Angliju, jā. Otro profilu vajag registrēt. Ne, tu jau netic Anglijai Rīnām, taču viņas. Jā, nē, tāpēc tur ir 35. Tu sāc nocēt Anglijai. Jā, ar tādu ciparu es sāku ticēt. Bet jā, tas ir nu, no mūsu draugiem, jūs paši ziniet, kur jāiet, kur jādarās, kur jāspiež. Un tur ir visādi monsiņi, un uz katrām spēlēm mainīsies šitais. Uz nākamo tas būs katru cits. Dienu? Jā, cik es saprotu, jā. Kad okay. Tā kā kaut kādi īpašie jums bonusiņi, es nezinu, kā lai to saka. Kruta, labi, davai 25 minūtes paliek līdz spēlē. Un mums ir BetSafe līga. Šī BetSafe līga būs uz visu grupu turnīru, tāpēc 10 jautājumi, tāpēc mēs ar Kugru ārkārtīs nav. Es ten, nē, mums ten jābūt. Pieregistrējies BetSafeLiga.com, nekas tur tikai ēpasts, tur par... Caur Facebook. Es arī pats pirmo reizi pieregistrējos šodien 30 sekundžu laikā tu esi pieregistrējis. Jā, nekādu tur koeficentu, ciparu, naudas, nekas nav. Vienkārši 10 šoreiz jautājumi jā, nē. Un balvas, kā jau vienmēr balvas. Par iepriekšējo BCF līgu mēs nākamajā redzījumā varbūt rīt. Tad, jo jā, visticamāk, ja beidzās spēle tikko. Latvija tikko, laikam, uzvarēja Baltijas kausā, tāpēc par to rīt. Registrējies, jā, un atbildes šeit. Mēs sēžam kaut kā tuvāk nekā parasti. Es pabīdīšu. Arkādija sagatavoju un uzreiz arī Arkādija atbildes. Uzreiz gribu pateikt, ka man 8 jautājumos ar Arkādiju sakrīt. Nu, man, es domāju, ka nē. Es varu sākt pievienoties. Mēs varam sākt runāt par šo reizi. Vai Nīderlandes izlase izcīnīs 3 uzvaras A grupā? Es saku nē. Rītdien ir spēles ar citu pret Senegalu. Un es varu pateikt, kas man ir tas, kas uztrauc Nīderlandes izlasē visvairāk, jo viņu tas viens vārdsargs, kas ir vispieredzējušākais izlasē, Teklenburgs. Nē, netika paņemts tas. A, viņu vispār nepaņēma. Nepaņēma, bļā, viens. Es nevaru atcerēties uzvaru, bet tādēļ viņiem ir 3 vārdsargi. Jā. Vienam ir 39 gadi, pārējie ir 23 un 24 gadīgi, un viņiem visiem 3 vārdsargiem kopā ir 8 spēļu pieredze izlasē. Vienam ir 6, vienam ir 2 un vienam ir neviena spēle. Tā kā varbūt tās kādā lielā turnīrā viņi varētu arī kaut labs kur labs arguments, bet nofēlot, ielaist kaut ko. Nemainīšu. Jā, es arī es saku, jā. Ne, un nebūs tik viegli Nīderlandē. Jā. Un tu, Jurī? Jā. Vai Anglija ielaidīs vismaz 2 vārtus B grupā? Irāna? Irāna, ASV un Velsa. Es teicu, ka jā, ielaidīs pa 2, nu būs kā ielaidīs, bet būs 3 uzvaras, protams, būs, bet vārts ielaidīs, nu kaut kādos nesvarīgos brīžos tur pie 4. ASV vārdā. Ļoti jaudīgi, es domāju, jā. Ka no ASV viņi dabūtu arī uzreiz 2 vārtus. Es saku jā arī. Vai Roberts Levandovskis C grupā gūs vairāk vārtu nekā Messi? Jā. Es saku nē. Es saku jā.
Es domāju. Nu, tā kā, man liekas, ka, nu, ja Argentīnā tomēr būs vēl citi, kas arī varēs iesas vārdus, mēs esam, nu, tā kā, Levandovski. Nē, jautājums, vai Polija vispār būs tik jaudīga, lai sist tos vārdus, lai Levandovski būtu momenti? Irānai būs smagi NATO grupā. Tur ASV vēl savu. Lielbritānija. Jā, nu tur, jā, interesanti. Vienīgās mums ir angliski nerunājošā valstē, bet, jā. Šeit. Tā, ceturtais, vai Dānijas izlase iznāks uz kādu D grupas maču ar vizuālo sociālo? Jautājums, jā, Arkādijs, nav kurš varētu paskaidrot, vai tur bija doma, ka tās kapteiņu varētu tā apsēbūt tās vairākās krāsās? Nē, Dāņiem bija arī pat tas, ka viņiem būs pilni, par Dāņiem runāja pat, kad viņiem varētu būt pilnīga plika bez tā forma. Bez D, bet vai tas ir sociāls? Nu, protams, tas ir pret jā. To, kas notika Katārā. Jā, jā, jā. Es saku, jā. Es arī saku jā, un par to apsētu pateicu, tur šodien bija teksti, ka Noirs grib iziet ar kapteiņu apsēju ar to. Praida? Jā, par to jau runājumu šeit bērns apakaļ. Un viņam var, šodien tur bija sapulces, ka viņam varētu uzreiz iedot dzelteno par taisno. Es nezinu, arī tik daudz ir informācijas, būs kas... Bet, man ir jums jautājums par šo jautājumu, pirms es pieņemu jūs atbildes. Ņemot vairāk, ka Arkādijs ir uz vietas, viņš 100% balso nē. Viņš noteikti zina, ko tur var vai nevar, vai jums tas nešķiet tā kā? Nē, es domāju, ka nē, viņš neko tur no, vēl tomēr nezinu. Varbūt Arkādijs jau noinstruēts ir, ko var, ko nevar. Arkādijs šeit starp citu ielika, jā, es redzu. Nopietni? Jā, Arkādijs ir ielicis, jā. Vismaz pēc scenārija rakstītā. Jā, tāpēc es tā domāju. Tā kā tad mēs visi turamies pie jā. Jā. Ejam tālāk, vai Japāna atņems punktu Spānijai? Un vai Vācija E grupā. Un es arī saku jā, un iepriekšējā raidījumā Arkādijs ļoti labi pastāstīja par Japānu, ļoti daudz spēlē top līgās. Es tieši gribēju teikt, es arī izgāju cauri Japānas sastāvam, un es pat biju, es zināju, ka viņiem ir labi izlases, bet es tiešām biju palēdz garām. Kad tu to pasties tik daudz kvantitāti, jā. Tā, sestais, vai Kevins De Bruyne izcelsies ar vismaz divām rezultīvām piespēlēm F grupas mačos? Es saku, ka jā, es ticu, nu viņš ir labākais šobrīd, lai mums pārāk piespēlētājs. Tā, tad... un ar kādiem šeit ir? Nē, šeit nē, okay, šeit mums ar viņu neiet. Kamēr mēs esam pie šī sastā, es varu pateikt vienu lietu. F grupa ir, man vienmēr bez Anglijas, es atrodu kādu vēl komandu, par ko man patīk paskot līdz, tad F grupa ir man šī čempionāta melnā zirdziņu favorīta, un tā ir Kanādas izlase, un es ceru, ka viņi kaut ko forši izdarīs. Nē, beidz, man liekas, ka no ASV var sagaidīt Kanādu. Nē, liekas, tur Kanāda. Kanāda. Vai Andre Onana būs vismaz 12 sēvi grupā, un Arkādijs saka jā, es arī saku jā. Es arī pateicu jā. Tā. Andri? Nu pagaidiet, man ten ir... Nē, ko tu saki? Nu es pagaidām esmu uz visiem septiņiem pateicis jā, un es jau tāds man šeit eju vienkārši pēc principu davai visu. A Patmīlis uz visiem 10 pateica nē, viņš teica. No vietne? Jā. Vācija čempiona, nu nē, Vācija vispār. Nu Andre, būs viņam jāatsargā. Pat, ja viņi neko neuzvarēs sitien, uz viņu vārtiem būs daudz, zinot arī, kā Kamerūna varētu spēlēt, nu, cik ir spēlējis, tā kā viņš arī atvaidīs. Pat viņam varbūt daudz sēvi arī spēlē, kur viņi zaudēs 3-0, nu, piemēram. Šis jautājums interesants, nebija iespējas ar kādiem pajautāt, vai Ganas un Urugvajas mačā tiks piešķirts 11 metru soda sitienas par spēlē ar roku. Tas ir, laikam, tas īsti reka par to, kur Suarez izcita no... Jā, nu laika, bet... Nu, droši vien. Jā, es tā domāju, nu es, protams, teicu nē. Nu tā kā tā ir... Tā, ko es teicu? Es arī teicu nē. Nu šī ir tā kā, tas ir long shot teikt jā. Nu tā kā... Nu, ja tu te trāpi, tad tu... Nu jā. Andris jāsaka. Ok. Devītais, vai vismaz viena Afrikas izlase izkļūs ārā no grupas? Es varu pateikt, ka es pateicu jā, tikai tāpēc, ka es to gribu. Kas mums ir? Nu, Kamerūna, Nigērija, Ēģipte? Maroka. Ne, Ēģipte nav. O, Ēģiptes nav. Ir Maroka. Tunisija. Tunisija, Maroka, Kamerūna. Nigērija. Nē, Gana. Nigērija ir? Nē, Nigērija nav. Nigērijas nav. Gana, Kamerūna, Tunisija, Maroka un tikko Senegāla. Senegāla. Senegāls ar citu var tā padās arī bez... Mane... Bet grupa, viņi var uzvarēt arī bez manē, Ekvadoru un Katāru. Var. Nu, tā kā... Tu arī saki jā? Es saku jā. Kugra mani pārliecināja.
Iedomājieties, cik es svaišu. Jo nav tā, ka man ne ir vienīgais Senegāls. Ja tev basketbolists pārliecina. Manuprāt, šis bija labākais jautājums, jo man ne ir out, būs grūti jebkurai Afrikas komandai Senegāli izies. Vai Argentīna un Brazīlija summā iestīs vismaz 15 Tas ir par grupu turnīru. Par grupu turnīru, jo abas var arī neiziet no grupas. Ko tu saki? Nu, nē. Kas? Jā. Es arī pateicu jā. Tu teici nē, Juri, nē? Jā. Ar kādīs teica, nē. Es saku jā, jo, labi, ja piemēram Anglija, man tiešām liekas, ka ir izlases, kas var arī mocīties un uzvarēt tur ar vienu. Tā kā man tiešām liekas, ka šīs komandas sitīs grupā vārds iekšā. Redzēs, kā mums ies Kugra debitē šo BCF līgā, un jums ir iespēja kaut vai viņu pārspēt, jo pārējos visdrīzāk. O, jā, jo jums tiks dzirdēšanas tik labi ir gājis. Ja kas čaļi, es gribēju pateikt, kad visi tie, kas skatās uzspiediet laiku, un es arī gribētu apsveikt Kugru, jo mums skatās 145 cilvēki, tas noteikti vairāk nekā tev par skatās. Nē, nepiekrīšu. Šis bija, kā Andris saka, toksik. Man ir arī dzīve, jā, bijuši krieti lielākas auditorijas. Bet paldies visiem, kas... Tāpatās, ka Katara fani? Nē. Paldies visiem, kas skatās, jo tagad paralēli tur notiek atklāšanas, laikam... Ja es tad cipara atklāšanas ceremonijas gribu parunāt, ka ir kaut kāda koriešu grupa, un tad, man liekas, Katara arī vēl jau tos mākslinieks, kas uzstājās atklāšanā, uzrunāja 2010. Gadā, jo tur uzstājās Black Eyed Peas. Nopietni. Ja kuru mūsdienās interesē, un vēl Robijs Williams uzstājas, bet labi, tas viņš tur vēl ko, bet Black Eyed Peas... Viņa līgumu 10. Gadā rakstīja. Black Eyed Peas, viņa, kad Fergie vēl tur jauna smuka bija, noslēdza līgums, un ar visi vēl viņi bija aktīvi. Es tagad tiešām vienkārši tā domāju, es redzēju viņus tajā sarakstā, es tā domāju, nu es neesmu no Black Eyed Peas kaut ko jaunu Pirms dzirdējis. Pirms piecām dienām iznāca dziesma. Okay. Jā, nu, es noteikti. Redzēju. Okay. A, tas korēja K-pops, laikam. Nu, laikam K-pops populāri ļoti. Bet paldies, ka skatījāties, un jā, atgādinu, katru vakaru pulkstens 8:00 mēs ar Kugru šeit, Andris arī šeit, Arkādijs Katārā, es domāju, mums sanāks forši. Parunāt par labāko spēli ar bumbu, būs video no Arkādiem, mēs meklēsim interesantāko, jautrāko un skandalozāko, un, protams, neizmirsīsim parunāt par pašu futbolu. Esam citu, tāpēc, ka rīt jau sāksies spēles, pirms nav nospēlēt nevienu spēli. Šodien arī spēle sāksies. Nē, bet tu rīt sāksies arī otrā grupā. Es zinu, ka tev Katāra, Ekvadora. Bet man tev jautājums, kā tev liekas, nu tā godīgi, kamēr nav nevienu spēli tur aizdīt, jo, ka mēs rīt tiksimies, jau būs Anglija, Irāna, Velsa. Amerika, ko tu liec tiekam ārā no Anglija, Amerika. Anglija, Amerika, jā. Nu, es ar Velsai man grūti ticēt ņem. O, re, kur vēl piekrīt, ka Kanāda būs tumšais zirdziņš. Es tev saku, kā viņa kvalifikācijā spēlēja novien. Un es man, kāpēc es Velsai nevaru ticēt, tā ir komanda, kurai sastāvā pasaules kausā ir Anglijas 4. Līgas futbolists. Wrexham? Jā. Nē, es domāju, no Wrexham es tā kāds... Nē, bet viņam ir 4. Līgas spēlētājs, tā kā... Tas nav nopietni. Jauku jums pirmo spēli un cerams, ka nebūs tā, kā mēs ar Rudolfu teicām, ka nebūs garšīgi. Ceru, ka izrāde sanāks 60 000 ar kādu ieskaitot, ielieciet laik, abonējiet kanālu un tiekamies jau rīt nākošu otrdien. Cik jūs rīt? 8:00. Davai ejam skatīties futbolu. Atā.